Tā, mums ir tikko izcepta maizīte. Ar tikko no krāsnes izņemtu pašas ceptu maizīti, mamma Agija Glāzniece un viņas trīs bērni sagaida mūsu Lejasciema glāzniekos, vietā, kuru par savām mājām sauc pavisam nesen, taču jau pāris gados šeit radīta īsta māju un stipras ģimenes sajūta. Ar maizīti ir tā, ka man ir tā lieliskā iespēja, mums blakus ir Druviena. Druviena ir Latviskās dzīvesziņas centrs un viņi ik pa laikam kaut ko tādu piedāvā. Cept maizi, pīt grozus, kas vienmēr cenšos atbalstīt un iet un tur gūt tās zināšanas. Un tad maizīte ir pavasara projektiņš, kad es sāku, es dabūju to ieraudziņu. Ideja man jau bija labu laiku atpakaļ, ka es varētu. Šis ir vairāk tāds stāsts, mums arī Lejasciemā ļoti labi maizes cepēji, bet man gribās savai ģimenei dot to labāko. Un tad es arī dodu, tā kā es to protu, caur maizīti. Pēc 12 kopdzīves gadiem daudzdzīvokļu mājā Stāmerienā glāznieki lēmuši par savu īpašumu laukos. Toreiz izvēle par labu Lejasciemam esot bijusi pareizā. Šeit ir draudzīgi kaimiņi, laba skola un profesionālā sporta treniņi bērniem. Arī pašiem savs nelielais zemes pleķītis. Īpašums mums pieder 5 gadus, bet dzīvojam mēs tos vietas 3, saimniekojam mēs un visu, kas šeit ir noticis un tās idejas ģenerējas esmu es. Un darītājs, protams, ka ģimenē man ir vīrs. Arī pašlaik viņš ir darītājs, viņš ir laukā, kuļa labība. Mēs, kā smējas mani rādi, mēs tādi plikzemnieki, mums ir 3 hektāri zemes. Un tas ir pilnīgi, ņemot vērā, ka mēs tā kā nenodarbojamies lauksaimniecību, tas ir pilnīgi pietiekoši. Pietiek vieta dārzam, pietiek vieta dīķim, pietiek vieta pļāvai, kur iebrist un salasīt ziedus. Te gan Agija piebilst, ka vēlme pārcelties uz dzīvi laukos būtu daudziem, taču realitāte ar īpašumu iegādi ir skarba. Reizēm cilvēki pārdot nevis reālo īpašumu, bet atmiņas par šo īpašumu, un tad tās cenas ir neadekvātas tam tirgum. Un tas arī ir viens no faktoriem, kāpēc varbūt cilvēki gribētu no pilsētas pārcelties uz laukiem, bet viņiem nav. Mums paveicās, ka šīs zemes īpašniece viņa adekvāti novērtēja šo īpašumu, un mums bija tā iespēja viņu iegādāties. Tev nav vēl 15 gadi jāmaksā kaut kāds mistisks kredīts, un tev īsti nav kur dzīvot, bet tu vari atļauties nopirkt šo īpašumu un celt blakus. Tāds ir arī glāznieku stāsts. Kamēr pašu spēkiem top jaunā māja, ģimene dzīvo vēsturiskajā ēkā, kurai arī savs īpašais stāsts. Ēka ir ļoti sena, agrāk viņa ir bijusi dubult liela, un tad, kad jau ēka bija uz brukšanu, viņa ir samazināta un apmūrēta. Apmūrēta ar ķieģeļiem viņa ir 1892. Gadā, tātad šeit pamat iedzīvota ģimene ir dzīvojusi jau no tā laika, bet pirms tam ir ziņas, ka šeit ir bijusi ubagu māja, ir ziņas, ka šeit ir bijušas zaldātu kazarmas, un pat ir stāsts par pareizticīgo baznīcu, bet, nu, kā mēs zinām, pareizticīgo baznīca ir, ja ir stūrī ir ikona, tad tā jau ir baznīca. Jāsaka, godīgi tā vēsture man nešķiet tāda īsti, nu, tāda ļoti iedvesmojoša, tāpēc varbūt es arī tā neiespringstu uz to tādu saglabāšanu un iznešanu. Patiesībā jau visa glāznieku dzīve ir savam priekam un saskaņā ar sevi neizrādīšanos pasaulē, taču ik lietu, ko Agija apguvusi, viņa ar prieku ierāda arī radiem, draugiem un ikvienam, kurš vēlās. Man vienmēr ir bijis tā, ka man vajag apgūt kaut ko jaunu. Nu, es tāds džampers, ja saka, kad darba jomā saka, lēkātājs. Arī ar hobijiem un interesēm. Un visi jau aiziet kaut kādā tādā ķēdes reakcijā. Tu dari vienu, taisu pasteles, o, pie pastelām izskatītos lieliski arheoloģiskā kleita. Viss, kā viņu šūt, atrodu, kur viņu šūt, braucam, mācamies, kā viņu šūt. Iemācos pati, izstāstu savām draudzenēm. Mēs arī gribam labi šujam kopā. Tā apgūta maizes cepšana, grozu pīšana, pastelu taisīšana un māla trauku veidošana un vēl, uzsverot, ka visa dzīve ir viena vienīga skola. Es esmu pinusi klugu grozus. Ne jau es tā, ka es tagad sākšu nodarboties ar uzņēmējdarbību. Tas atkal ir tāds. Es sapinu savu sēļu grozu. Tajā radīšanā ir tā pievienotā vērtība, ka tu vari ielikt to savu enerģiju. Un man šķiet tāpēc arī pašlaik ļoti populāri tādas meistarklases, ka cilvēki domā par to, kā viņi to savu enerģiju ieliek. Arī nodomu, ja es taisu draugam vai sev, kad es ielieku to pašu labāko, ka man vairs nevajag tikai produktu, bet es gribu to pievienoto vērtību. Pasties tik ātri 20 minūtes un kurpes gatavas. Lai teiktu, ka laukos nav ko darīt, es tam nepiekrītu. Laukos ir daudz iespēju, vajag tikai gribēt, mācēt, rakt. Ja tu saki, ka tev nav iespēja laukos, tad tu negribi
šīs iespējas redzēt un atrast. Un patiesībā ir arī ļoti daudz lietas, kad vajag tikai skaļi pateikt un viņas pašas norisinās. Es neticu mainticībai, ka nesaki, nestāsti savus plānus, mērķus, jo kāds to skaudīs. Es atkal ticu, kad pasaki skaļi un būs vēl kāds, kurš tā domā, un viņš tev palīdzēs. Te gan svarīgi esot katras sievietes prasme gan novērtēt savus dotumus, gan iznest tos tautās. Vīrietis ļoti apzinās to, ka viņam ir talants un viņš šo talantu iznes, bet sievietēm pārsvarā, es teikšu, tikai laukos, jebkur, ir tā, ka sievietes tā kā, nu jā, es jau protu tikai šito un vēl šo, bet nu kas tad tas ir? Man atkal šķiet, ka tev ir jāsaka, jā, es protu šo, un es vēl cepju maizi. Sievietēm ar to ir jālepojas. Jālepojas ne jālielās, uzsver Agija, un silti pasmaida, jo dzīvi viņa dzīvo, un kā pati uzsver svin, un māca to arī saviem bērniem, caur latviskumu, sirsnību un arī folkloru. Man nekas nekad daudz acis no gaisa, jo kopš agras jaunības viss, kas man ir bijis, es esmu dabūjusi tikai ar sūru grūtu darbu. Šlaik ir tāds periods, kad es mācos plūst, mācos neskriet visiem pa priekšu un cīnīties pēc kaut kā, bet ļauties uz tādu plūdumu. Un ziniet, arī nāk. Nāk tās lietas un tie notikumi. Tā kā tam jānotiek ir. Nu, reizēm ir jāpaļojas uz to. Arī, es nezinu, kā kurš to sauc, Dievs, augstākais visums katram. Un tas, kas tev ir lemts būt un tas, kas tev ar tevi jānotiek, tas atnāk viegli. Jā, bet darbs arī ir jāiegulda. Īsti ar gulēšanu un gaidīšanu nepietiks. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, RTV.